Šoreiz Latvijas stāstos tikšanās ar uzņēmēju Sandru Reikmani. Viņas ikdiena galvenokārt paiet rūpējoties par Ikšķils mazākajiem iedzīvotājiem. Sandra izauklējusi savu sapni par bērndārzu, kuram nu jau 5 gadus ir ekoskolas status. Tomēr Sandras ikdiena ar to nebeidzas. Viņa iesaistās un līdzdarbojas pašvaldības aktivitātēs, kā arī realizē projektus. Un tieši šobrīd Sandras rūpes ir par vienu no projektiem – STOP programmu, kas izglīto pedagogus, pašvaldību darbiniekus un vecākus par bērniem ar uzvedības problēmām.